Skylines ir pārdots, bet tagad neviens nekur neiet, jo es šitā ilgi nevaru notupēt, es aiziešu pēc krēsla pakaļ, tūlīt būšu apakaļ. Tas ir viņš, Skylines R34. Es biju tāds skeptisks, braucu šajiem bēdīgi. Es teicu, ak, jau tur ir naudiņa. Bet viņš ieraudzīja, uzzināja uz trailera un čalīmēs maicīgāšu. Pirmās detaļas tādas viens no svarīgākām laikam ir jau atnākušas. Pirmais, kas mums ir RB25 DET body kit. Te ir kapots. Pārbaudot šitās detaļas, īstenībā pirmo spārnu, ko es tad pārbaudu, ir kvalitāte. Liekās, vismaz taisnuma ziņā ir ļoti laba. Re, taisni kolīgi. Tu tur ģenu krāsu? Jā. Viņš nav jākrāsā īstenībā. Nē, nē, redzīgi čotku, visi bumperbors, visi boigi, manēji esi konkrēti priecīgs. Tā, kāds mums ir šodienas plāns? Doma ir tāda, kad jāuzmet to buferi vismaz, jāizliek tā, kā viņš viņam vajadzētu būt, tad jāpieliek malas. Šeit, redzēt, tas tad riebās pirks, tur vajadzētu būt tā, kad saliek kopā. Tāpat arī te līkumi nederēja un visi. Nē, viņi neiet virsū uz šitiem. Jo galvenais, ka solīja tā, ka vienkārši, nu, augstākā kvalitāte un bla, bla, bla. Un, ja man kāds prasīja, ko es domāju par šito body kit, ko es nopirktu, šī ir godīgi pilnīgs mēsls. Jūs redzējāt, kad es esmu iegādājies Nissanu citu, tas ir 200SX. Šajā automašinā ir tieši tā sirds, kas vajadzīga R34. Beidzot ir pienācis tas brīdis, kad Skylines iegūs savu reālo nokrāsi. Vakar nokrāsoju, it kā viss ok, bet krāsošanas laikā, kā brīžiem notiek, sanāca pleķains. Katrā gadījumā ir plakanās visas, nu lielās detaļas ir jāpārkrāso. Nolēmu krāsot viņu, kā redziet, tad Bayside Blue ar Midnight Purple 3 galīgi nesagāja. Šodien atkal dodos uz Lietuvu, sarunāju, lai uzliek uz ruļiem un pārbaudīs motoru, viss tas tur, lai saregulētu pareizi, lai tā tālāk un beidzot redzēt arī jaudu. Un lielākais mans mērķis bija, kāpēc es šeit ierados, tas bija atvēs jums parādīt Skylines, kas ir tāds viņš ir izdarīts. Es zinu, ka tik daudz cilvēku seko jums, lielais paldies par to. Un tāpēc arī dēļ jums pa lielam atrādīja automašīnu. Un tagad es gribētu jums parādīt reālu piemēru, kā kā ar vertikāli izglābi mani no automašīnas, var teikt, nenopirkšanas vai nopirkšanas, kā to labāk saukt, skatieties piemēru. Kā jau iet mums runa par Skylines, tad es pārdodot Skylines, protams, domāju automātiski, ko es pirkšu nākošo. Un man doma bija, ka F90 M5 ir tāds mans nākošais sapnis, kur es gribētu realizēt. Tad, protams, es sāku meklēt F90 M5. Un tad vienā no mājas lapām es uzgāju šo skaistu, un tieši tā ir krāsa, kādā es gribētu M5. Viss izskatās ideāli, raksta arī Eiropas variants un tā tālāk. Noskrienis nedaudz lielāks, kā es gribētu, bet labi, cena arī ir laba. Nu, man jau likās, ka viss kārtībā. Un kas sludinājumā ir rakstīts, ka piedāvā bezmaksas auto DNA atskaiti, kuri esot tīri. Es, protams, nenoticēju un pārbaudīju caur kā ar vertikalu. Un kas parādās, jā, automašīna ir sista aizmugurējā stūrī, kas man ļoti nepatīk, jo tur ir visa galvenā konstrukcija bijusi bojāta. Un, protams, kadēļ tā atmetos un pateicoties kā ar vertikalam, es nenopirkšu automašīnu, kura ir kā skaitījās ar tīru vēsturi. Tāpēc iesaku jums vienmēr izmantot kā ar vertikalu, jo tiešām var izglābt no nepatīkamām situācijām. Un izmantojot man atlaižu kodu Perfection 86, jūs iegūsiet to 20% atlaidu. Esiet sveicināti Perfection 86 kanālā. Nu ko, šodien mums būs tāda vien garā saruna, kā teikt. Centīšos izskaidrot visu, kas ko kā. Sāksim ar to, kad, kā jau daudz no jums zin, un tie, kas sekoja līdz,
Es nezinu, cik tur bija kaut kāds 8 sērijas, vai varbūt pat mazāk, vairāk, nezinu, bet ar šitos automašīnu, kā es viņu nopirku, kā es taisīju, un tā tālāk visas tās lietas. Lielais paldies visiem, kas skatījās un sekoja līdzi un varbūt arī kopā ar manīm visu to pārdzīvoja, jo ceļš nebija viegls ar viņu. Jo, kā ja mēs zinām pēc visiem video, tad detaļas nav tā, ka to reiziet zveikalu vienkārši nopirkt. Un viss tas process ievilkās praktiski 2 gadu garumā. Jā, piedzīvojums bija ļoti interesants. Un, kā ja daudz zin, tad, ka es biju teicis iepriekš, kad šī ir man, kā teikt, sapņa automašīna. Bet ir viens liels bet. Kur ir tas lielais bet? Kad es varbūt atšķiros nedaudz no daudziem cilvēkiem, kas kā uztver, kad viņiem ir sapņa automašīna. Vai arī kaut kāda lieta cita, ko viņi ir ilgi gribējuši un viņi ir dabūjuši. Viņi ir lielāko tiesa, tad cilvēks grib pieķerties tajai lietai uz mūžu. Tā ir mana un es to sapņoju un es viņas dabūju. Un viņš pie tā arī apstājās pie tā savu sapņu un viss un ar to arī beidzās. Bet man ir savādāk visa tam tas redzējums uztver vai kaut kādu tādu, jo man patīk visu laiku par kaut kādām lietām sapņot, sasniegt viņas, tad, kad es esmu sasniedzis viņas, izbaudīt un palaist vaļā un sekot savam nākošam sapnim atkal. Tā ir tā man dzīves, tas tā lieta, kas man virz uz priekšu, jo es nevaru kaut kādā mirklī, pieņemsim, kā šobrīd ot automašīnu man ir, un apstāties un vairāk praktiski neko nedarīt. Un tagad es jau, ot man ir, viņi man stūrī stāvēs visu ziemu un visu, un es tikai iešu uz darbu un nākšu mājā un tā tālāk, nē. Es neesmu tāds cilvēks, es esmu tāds, kuram visu laiku patīk darbība, izaugsmē, kaut kas, kad mainās viss, un tāpēc arī ir varbūt daudziem liekas jocīgi, kad es nopērku automašīnu tur, tais darbiņu un pēc tam vienkārši pārdod. Ko es gribu pateikt, tā ir tā mana dzīves ideja, kad man viņas patīk radīt, man nepatīk viņas uztaisīt un nolikt stūri un kaut kad ratreiz izbraukt vai kaut ko tādu. Nē, man ir tas process, kad es savā galvā redzu to savu sapni. Es viņu reāli, tas ir, protams, šobrīd mēs runājam par automašīnām. Un es viņu, to automašīnu saprotu, kā es viņu taisīšu, kādu viņu izskatīsies un visu to es savā galvā samaļu. Un tad es nopērku tā automašīnu, es viņu pats savām rokām ar savām trakām idejām visu kaut ko izveidoju tādu, kā es viņu gribu. Es ar viņu izbraucu, es saprotu, ka viņa ir tāda, kā viņa ir bijusi manā galvā, manā sapnī. Un tad ir pienākts mirklis, kad es saprotu, ka viss nu, tas sapnis ir izsapņots. Ar to arī beidzās viņš tāpat, kā jūs pa naktē iet gulēt, jūs pa nakti sapņojat un no rīta jūs pieceļāties. Nākšā naktē iet gulēt, jūs sapņojat kaut ko citu un tāpat arī man ir, tas man patīk īstā dzīvē to darīt, kad visu laiku izsapņot daudz sapņus. Un, kas man ir plus, kad es ar to savu izveidoto, kā galvā to trako kaut kādu sapni, es viņu realizēju no savas galvas reālā dzīvē, kā ir ar šo automašīnu, jūs atcerieties, kādu viņu izskatījās, kādu viņu nopirku un par ko es viņu izveidoju un kādu viņu ir šobrīd. Es savu sapni esmu izveidojis, kā teikt, dabūjis reālā dzīvē realizējis, bet īstenībā tas ir vēl kāda cita daudz cilvēku sapnis, kurš gribētu to izdarīt, bet viņiem nu, nav tāda iespēja ar savām rokām to izdarīt vai ko. Tāpēc viņi pērk viņas jau gatavs, kā šinī gadījumā cilvēks. Arī tiešām šitā ir viņas sapņa automašīna, viņš ļoti ilgi meklējis un viss tā tālāk. Un tagad viņam radās tāda iespēja nopirkt. Un tas nozīmē, ka es esmu radījis kādam citam cilvēkam vēl piepildījis sapni. Un viņš tagad ar viņu braukās un priecāsies, jo viņam nebija iespēja uztaisīt viņu pašam. Un man atkal tas bija arī mans sapns, viņu izdzīvoja, uztaisīja. Un tagad es nododu nākošam cilvēkam, kurš atkal viņu izbaudīs. Un man tas ir ļoti, ļoti liels pagodinājums, kad, nu ne pagodinājums, bet tā ir tāda, es priecājos, ka man ir tāda iespēja radīt viņas, izbaudīt un iedot citam cilvēkam, lai viņš pēc tam turpina izbaudīt un pats atkal kaut kādu trako sapu no savas galvas izvilkt un atkal būvēt. Un tā ir tā mana deksma, kas man piedod to dzīves motivāciju, kad es nekad neapstājos.
Es visu laiku eju uz priekšu, man visu laiku patīk izaugs, un man patīk, kad viss mainās. Man patīk tās lietas, es nevaru tā vienkārši no rīta nākt uz darbu, vakarā iet mājā un neko citu nedarīt. Es tad pa lielam man ir, manīm ar to arī viss beidzās, noteikti sevi prātā. Tāpēc man vajag tās nenormāli daudzos projekts, un es varu priecājos, ka es varu klienta automašīnas taisīt, veidot, viņi man uzticās un visu, un tā ir tā tieši lieta, ko es izbaudu darīt un par ko es esmu pateicīgs, kad es varu darīt. Un, kā pieņemsim, šajā reizē šī automašīna, skaišas Skylines, dosies uz Spāniju. Šobrīd jau ir, viņš bija izlikts izsolē, pieliksim, kurā izsolē, viņš bija ļoti krūts automašīnas pārdod, viņi paši man piedāvēja, es negribu izlikt pie viņiem. Un summa bija domāta, ka būs lielāka, bet šobrīd ir tas tirgs tāds, kāds viņš ir, un automašīna tika atdot vismaz cilvēkam, kam, nu, kas to novērtēs. Tāpēc arī tas ir svarīgi, biežam svarīgāks par kaut kādiem tur dažiem tūkstošiem. Ir tās cilvēki emocijas, kuras, protams, nu, pa naudiņas var nopirkt, bet, nu, tas ir tāds svarīgs moments, kad cilvēkam sagādāt to prieku. Turpināt, jā, atkal veidot kaut kādas savas sapiņas, tāpēc baigi daudz te neizpūdīsim garās sarunās. Ieliksim arī tādu visu to nelielo stāstiņu, kā tā automašīna pārvērtās un visu to. Un es gribētu, lai jūs savrādētu to, ka jūs nu, tur daudz raksts komandu, kādu jēgu tu tur pērc un tik pārdod un kādu jēgu no projektiem un tā tālāk. Nē, tas ir mans dzīves veids, ko es gribu. Es nevienam to neuzspiežu. Bet tas ir tas, kā man patīk dzīvot. Man patīk liels traks izmaiņas, viss kaut kas notiek, un tas ir tas, kas man motivē iet uz priekšu. Tāpēc, ja jūs uzskatiet, ka jums patīk automašīnu nopirkt un turēt visu mūžu, tas nav nekas slikts, bet tā ir jūsu darīšana. Tā jums patīk, man patīk savādāk. Tāpēc cenšamies savu uzskatu vai kaut kādas tās savas lietas citiem vienkārši neuzbāst. Katram ir savu mērķi dzīvē un idejas un visas tās lietas, tāpēc vajag izbaudīt, arī saprast cits cilvēks. Vismaz zinot to, ka automašīna ies uz Spāniju, tas nozīmē, ka viņa arī Japānā nebija sarūsējusi. Un kā jūs zināt, Latvijā, ja viņas lieto, tad viņas var sarūsēt. Un tāpēc ir forši, ka šī automašīna nekad nebija rūsējusi. Viņi arī Latvijā tagad nedabūja nekādu rūsu, neko. Un viņi dodās uz Spāniju, kur atkal viņu neaiztiks rūsu, kas ir ļoti svarīga automašinai. Varbūt tas liekas jocīgi, bet mēs esmu Skyline izglābsim no ziemām un rūsas. Atkal viens plus, redz. Viņš braukās smuk Spānijā, kur forši silti saulēns un cilvēks ļoti par to priecāsies. Tā kā redziet, arī tam ir skavāda savu plusi. Un tā. Nezinu, ko es vairāk pateiktu. Protams, ka iekšēji man ir ļoti pēdējās dienas, kamēr viss šis notiek. Es jūtos tā, ka es esmu kaut ko zaudējis no sevīm, bet tad pašā laikā es saprotu, ka kāds cits ir iegūs un daudz pozitīvas emocijas un man arī kāds jauns projekts gaidus priekšu, kur es atkal caur sakostiem zoviem, asarām un pārcistām rokām un vispārējo iešu cauri, bet es viņu uztaisīšu un atkal izbaudīšu. Un, iespējams, došu atkal kādam cilvēkam iespēju to manu sapni izbaudīt, kuram tas arī būs noteikti sapnis. Un ir paredzēti jau automašīna, kuras ticamākais pirkšu, ir divas. Man vienkārši jāsaprot, kur, un tās atkal būs, protams, interesanti projekti. Nebūs nekas tur standarts kaut kāds baigais, un tāpēc es domāju, ka arī priekš jums tas ir interesantāk, kad es veidoju vairāk projekts, nekā tagad es jums filmētu video, kā es viņu vedu mazgāt, kā es viņu tur nopulēju, izbrauc, un jā, un arī redzot pēc tām lietām, jau kad es viņu vedu uz izstādēm, nu cilvēkiem nav baigā interesi par to redzēt, kā es tur aizbraucu. Viņi noliek, pastaigāju un brauc mājā. Nu, tas saprotams. Arī šīnī gadījumā, nu, Skylines ir bijis, mēs viņu esam redzējuši, daudz, kas viņu arī dzīvē redzēja, novērtēja, kad ir tiešām skaista automašīna. Un, man liekas, manās acīs viņu vienmēr paliks viena no skaistākajām, dizainiskākajām automašinām. Un kā teikt, ar to arī pa lielam šis stāsts beidzās ar viņu un drīzumā uzsāksim jaunu. Tikai, jā, gaidam, kad viņi atbrauks savākt. Jānomai numuri jau uzliek ir eksporta un
Skylines dodas uz Spāniju sauļoties, kā teikt, mūžīgā atrunājumā. Nu tā, cerams, ka jūs mani ideju sapratāt, nesodiet, jo būs jauni projekti. Labi, lai jums veicās un tiecieties pēc saviem sapņiem un realizējiet viņus. Ok, čau!